Latvijā vienīgais kinoloģijas centrs ir Valsts robežsardzes koledžas struktūra vienība, kas atrodas Rēzeknē un pastāv kopš 1999. Gada. Tolaik dienas robežsardzē sāk arī Guntars Aprīnis, kurš savu nākotni nolēma saistīt ar kinologu darbu. Viņa galvenie uzdevumi ir suņus apmācīt dienestam, kā arī gatavot tos vaislas darbām. Pašlaik Guntara apgādībā nonācis viņa trešais suns, ļoti kustīga un draudzīga suņu meitene vārdā Undu un stāsta Latgales reģionālā televīzija. Mīļvārdiņā sauktajai suņu meitenei Undu ir mazliet mazāk nekā viens gads. Viņu apmāca kinologs Guntars Aprīnis, kurš Rēzeknes robežsardzes koledžas kinoloģijas centrā strādā jau tajā 20 gadus. Undu ir trešais Guntara suns un gluži tāpat kā citvietā Eiropā arī šajā centrā suņi pamatā ir beļģi un vācu aitu škirnes. Pirmais bija jauktenis vācu ar beļģu. Tam bija 11 gadi, tas bija mans ilgākais periods ar sunīti kopā. Vēlāk man bija atkal beļģu škirnes sunītis, kurš tika izmantots vaislā, bet tad viņu nodeva dienestā uz robežas. Un no šī otrā sunīša mana arī bija viens metiens un bija 5 kucēni, kuri jau tagad veica savus dienesta pienākumus uz robežas. Pirmie trīs elementi, ko kinologs māca sunim, ir sadarbība, vēlme un kontrole. Tā kā dienesta suņi ir ļoti enerģiski un brīvdienās gadās vairāk atpūtas no treniņiem vai darbu uz robežas, notiek arī dažādi kuriozi. Šis mans sunīts arī mīlēja pagraust un viņš tā galviņu pagriež, tā žailīgām acīņām skatās un tāpat es tā no sienas grauž nost. Mēs cenšamies dienā viņus nodarbināt, lai vakarā viņus pasargātu no ļaunām domām. Jā. Kinologs Guntars Aprīnis savus suņus apmāca pēdu, priekšmetu un cilvēku meklēšanā. Tāpat suņi šeit apgūst paklausības elementus un likumpārkāpēju aizturēšanas komandas. Svarīgākais ir, lai suns šīs darbības veiktu ar prieku un lielu vēlmi. Guntara pieredzē meklēt nācies arī dzīvībai un veselībai svarīgas lietas. No, ar savu pirmo sunīti man izdevās atrast bērns, bija pazaudējis insulīna pumpīti, tādu elektronisku iekārtiņu. No, suņa acīs tas bija tāds parasts vingrinājums, bet nu, pārējiem bija diezgan liels prieks. Ļoti patīk darbs ar sunīšiem, interesants, atraktīvs, katru dienu kaut kas jauns nav, monotons un tāds radošs diezgan. Pirmais suns Valsts robežsardzes dienestā tika pieņemts 1995. Gadā, bet vienīgais Latvijas kinoloģijas centrs darbību uzsāka 4 gadus vēlāk kopš tā laika blakus profesionāliem dienestam, kinologi kopā ar suņiem regulāri piedalās un organizē dažādas starptautiskas pēdu meklēšanas un biatlona sacensības, kur labus panākumus ar saviem suņiem gūst arī Guntars Aprīnis. Ausmas Prukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.